Re! Viss ēters ir te! Mākslas festivāla CSS 2022 atklāšanā piedzīvots unikāls notikums – Riharda Vāgnera drāmas Tristāns un Izauda koncerta atskaņojums. Šī opera Latvijā līdz šim pilnā apjomā skanējusi tikai vienu reizi pirms 100 gadiem 1921. Gadā. Vērienīgajā notikumā piedalījās Eiropas un Latvijas vadošais solisti un Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestras diriģenta Andra Pogas vadībā. Ārkārtīgi aizraujošs skandarbs, viena no man šķiet visu laiku visizcilākajām operām. Man vienmēr ļoti svarīgi saprast, kas ir tie impulsi, kas vispār komponists pamudina pievērsties vienam vai otram sižetam. Neilgi pirms Tristāna Izoldas idejas realizēšanas Vāgnera rokās nonāca grāmata Artura Šopenhauera, tātad Pasaule kā griba un priekšstats. Tieši Šopenhauera filozofiskās idejas un raisīja viņu fantāziju un šo ceno ķeltu mītu par Tristānu Izoldi ļoti daudzās alegorijās un filozofiskos simbolos ietērp muzikā. Ķeltu leģenda par Tristānu un Izaudu ir viens no visu laiku skaistākajiem mīles stāstiem, ar ko Vāgners vēlējies uzcelt pieminekli daļākajam no sapņiem, kas līdz šodienai aizkustina klausītāju sirdis mūzikā. Vairāk kā 5,5 stundu ilgajā koncerta uzvedumā galvenos varoņus Tristānu un Izaudu atveidoja izcils operteātra zvaigznes – vācu solisti Marko Jenčs un Gunbrita Barkmina, kura tiek uzskatīta par vienu no spožākajām pasaules mūzikas teātra zvaigznēm. It's always a pleasure. Šī loma vienmēr ir prieks un izaicinājums. Tas ir miksls starp visu, ko kā dziedātājs vēlējas sasniegt. Kaut kādā ziņā šis ir augstākais līmenis. Dziedāt šo lomu, tas dara mani laimīgu. Šķiet, ka kaut kas augstāks runā ar mani. Varbūt tas skan kičīgi, bet šī mūzika ir daudz kas vairāk par reālo dzīvi. Es jūtos ļoti pasargāta, jūtos ienākusi labākā pasaulē. Man ir milzs prieks dziedāt, brīnišķīgi kolēģi, orķestrs, maestro, man ir liels saviņojums būt šeit. Tas ir milzs stāsts, plaša emocija amplitūda. Savukārt karaļa Marka tēlā pasaules slavenais igauņu bass Ains Angers. Viņš šīs operas sarežģītību galvenajiem varoņiem salīdzina ar trīskāršu maratonu. Kas par darbu? Tā ir ilga un lieliska mūzika. Tas ir kā trīs operas vienā vakarā, jo katrs cēliens ir garš. Karaļa Marka loma man ļoti patīk, jo interesanti, ka Vāgners pirms uzrakstīja tekstu un tikai tādu mūziku. Un šī teksta intonācijas ļoti labi sadara ar mūziku. Vāgners ir Vāgners, tās ir emocijas, tā ir tāda mūzika, tāda pārpasaulīga. Un arī sevišķi trešajā daļā viss tā kā bija tās emocijas atbrīvojusi un tāds lielisks sajūta. Kā viens mirklis un kā var tā tik ilgi un stāvot, es saprotu, ja ir vēl kaut kāda darbība, nu tur, bet te vienkārši, jā, laiks pazuda. Ovācijas bija pelnītas. Cēsu mākslas festivāls turpināsies līdz 14. augustam ar spilgtiem vizuālās mākslas, teātra un mūzikas notikumiem. Aneta Lesīte, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.